mēs piedāvājam koka karkases paneļu mājas. Latvijā mēs tirgu atrodamies apmēram 3 gadus. Priekšrocības būtu celšanas ātrums, jo māja pati samontējās, teiksim, 2-3 darba dienās aptuveni. Ražošanas laiks aizņem aptuveni mēnesi. Latvijas tirgums varētu būt viena no labākajām cenām. Pamats sfēra, ko mēs piedāvājam, tas ir pats produkts, pati šī māja, tas rūpnīcas komplekts, kur principā neietilpst jumta segums, pamati un iekšējā apdare. Tad no ārpuses viņi jau ir principā gatava māja ar fasādi, ar logiem. Ir divi veidi fasādes, ir koka fasāde, ir fasāde apmetumam. Un tad, principā, jūs iegūstat jau gatavu māju no ārpuses un jums pašiem atliek veikt iekšdarbus. Bet mums ir pilnībā visi materiāli certificēti, C24 klase. Nu, mēs varam dot garantiju 10 gadus, kad šim karkasam nekāda problēma nebūs. Mājas lapā jūs varat atrast populārākos projektus, kurus 99% gadījumu cilvēki pārveido pēc saviem ieskatiem. Citu neapmierina kaut kāds iekšējais plānojums, citam neapmierina logi, kur viņi vēlās izmainīt lielākus vai mazākus. Līdz ar to mēs dodam tā kā bāzes piedāvājumu, kur cilvēks pēc tam pats pārveido. Šim mājām ļoti augsta energoefektivitāte. Mēs pieviesam tur 30 cm biezu šo koku karkas mājasienu. Varam salīdzināt energoefektivitāte ar pusmetrīgu aeroksienu, piemēram, vai kaut ko, jā, gazbetonsienu. Un šī māja būs ar labākiem rādītājiem.